tā jūs, Johaidīna, nu, viņi tā ir reāli, un tā ir tava pirmā. Nu, tā kā svarīgi, jā, pirmā, bet kopā kā četras, man liekas, man ir tur divas Baltijas, un pirms mēneša es paņēmu to Eirāziju, kaut krievu jostu, to jā. Vēl vienu. Un tie, kas meklē atbildi, no kurienes tāds baloņiks, no kurienes, nē, viņš tepat ir bijis, jā, bet viņš nāk no hokeja. No pļaujniekiem. No pļaujniekiem, no hokeja, sāk ar hokeju, jā? Jā, man teica, es būtu hokeju, kad, man liekas, 7 vai 8 gados. Jā. Sāku 5. skolā, Dinamo Rīgā. Jā, kurš tur no tā gadā iesaukumiem? Kas tur Indrašis? Kas tur? Indrašis, Gunars Kvarcovs, Kobajas, kas tur nu, daudz. Nu, vēl 91. Gads vai Ķēniņš, kurš tagad visi arī pazīst. Jā. Un kāpēc nevar teikt, ka nesanāca līdz Liepājas Metalurgam tiec? Jā. Cits Ūrskis treners. Divus vai trīs gadus tur spēlē. Jā. Jā. Un kas tālāk? Viss? Nu, kas atbrauc mājās, sāku kaut ko mēģināt ar taiboksu, aizgāju aktīvu laivā pie Saulis Šeikisam. Sāku mēģināt, kaut ko sāku sanākt, aizbraucu uz Eiropu, paņēmu sudrabu Eiropas čempionātā. Nu, pēc tam kaut kādīgi tur, nezinu, pārāk daudz citiem pa kājām un sāku vairāk patīk īstenībā boks, ieraudzīju Māri Briedi. Un pateicu mammai, ka gribu būt tā kā Māris. Mammai? Protams. Nu tā, ka es vēl tā dzīvoju kopā ar mammu. Jā, un, saka, un mamma saka, un protams, dēls, es nu, sapņoju. Nē, nu, tā nebija. Nu teicu, ja tev patīk, nu protams, ej. Jā, bet hoķi, tad, kad trenējies, sanāca arī būt, zin kā saka, policists tur kaujās, jā? Nē, es pateiktu kaut kādu, nu varbūt pa vidu līmenis kaut kāds man tā bija, nu kaut kas sanāca, kaut kas nesanāca, es biju tāds tā kā nepārāk īstenībā tehnisks, vienkārši bija liels, tur skraidīju, daudzīju kaut ko, nu kaut ko darbu taisīju, bet nebija pārāk labs, tā kā Indrašu un Gunčas, Kvarcovu un Kobajas, viņi bija tur, pirmā piecinieka vai otrā, es kaut kur trešā vai ceturtā tā. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.